Re, viss ēters ir te! Krievija radījusi jaunus triecienus uz Ukrainas civilajiem mērķiem. Naktī smagi apšaudīta Zaporižija, cietušas vismaz 8 daudzdzīvokļu mājas un bērnu dārs. Raķetes kritušas arī apgabalā. Ir ziņas par bojāgājušajiem un ievainotajiem. Tikmēr Ukrainas varas iestādes brīdina, ka Krievija gatavojas jauniem smagiem uzbrukumiem. Mūsu filmēšanas grupa Gīns Amoliņš un Ingus Graudiņš pat labam atrodas austrumu Ukrainā ļoti tuvu frontes līnijai. Tur viņi tikās ar brīvprātīgajiem, kas piegādā palīdzību cilvēkiem, kas dzīvo smagos kara apstākļos pie frontes. Neatsverams palīgs ir no Latvijas atvestā un īpaši aprīkotā automašīna. Tā jau palīdzējusi apturēt lodes Bahmutā un glābt cilvēku dzīvības. Turpinājumā kolēģu Ginta Amoliņa un Aigara Koļevska reportāža. Atkal uz Donbasa frontes zonu. No Latvijas atgādāts īpašs busiņš graužas cauri dubļainajiem ceļiem, kur tas tiek izmantots ļoti nepieciešamām palīdzības piegādēm un cilvēku evakuācijai. No pirmāts uzmetiena vienkārši, bet tas ir aprīkots ar bruņām, bijušais inkasenta auto. Tādus Latvijā atroda tehnikas entuziasts Agnis Bisters. Ar līdzcilvēku un biedrībai tev saziedotā atbalstu iegādā, salabo, noņem lieko, atstāj un uzlabo svarīgo nogādā Ukrainā, kur tas nepieciešams visvairāk. Nesen šis nonāca Donbasā brīvprātīgajai Darinai, jeb vienkārši Dašai, kur ar domu biedriem jau kopš februāra nepagurstoši strādājusi, lai palīdzētu cilvēkiem bīstamākajās fronta zonās. Evakuēts simtiem, palīdzēts tūkstošiem. Arī pašiem iekļūstot apšaudēs. Busiņam jau bijušas ugunskristības, kas sekmīgi izturētas, glābjot brīvprātīgo dzīvības. Mašīna super, paldies! Viņa jau glāba dzīvību Sašām un manam papam. Tur aizmugurē ir caurumi no 7,62 mm kalibra lodēm Bahmutā. Tādēļ liels paldies! Evakuojam cilvēkus, izvadājam palīdzību gan aizstāvjiem, gan civilajiem. Slava Ukrainai! Paldies Latvijai! Mašīna kā kras panazdačiņa. Davaiķi pasmotriem vmēsti. Auto kā reizi īsti piemērots. Nāciet, apskatīsimies. Divi ložu caurumi, nezinu, kādā trajektorijā lidoja, vai izglāba, vai neizglāba, vai man virsū lidoja, vai nē. Paldies par šo bruņauto. Viss normāli. Mašīna strādā, pilda savu funkciju. Bruņirovanā automobīļa, tā viss normāli. Mašīna na hadu, rabotēt, vipalņājot savu funkciju. Vai tas bija Kalašnikovs? Ja tā padazrīvāju, tā, patams, ka es brālu puļu 5,45, anā nemnožkā. Domāju, ka jā. Pārbaudīju ar mazāku kalibru lodi, tā bija mazāka nekā šie caurumi. Bet cauri nav izgājis, te var apskatīties. Viss vesels. Lūk, lodi palika te. Telējā vienkārši atlēdz plāksnīti, tādēļ viss normāli. Ceru, ka nekas tāds vairs neatkārtosies. Prostā atarvālās plastīnu, nu, paietam. Tu normāli. Nadzīvis, tako boļš nepavtarīts. Sakravāta palīdzība šīs dienas braucienam. Te ir siltas zeķes. Darina un Aleksandrs dodas ceļā. Donbasa ceļi intensīvās smagās tehnikas pārvietošanās dēļ kļūši bedraini un zīmīgo laika apstākļu dēļ dubļaini. Dodamies uz Bahmutas rajona Siversku, pilsētu 10 km no frontes. Pa ceļam satiekam viņu biedrus, kas jau atgriežas no citas lokācijas, pārmīti pāris vārdi, ceļš turpinās. To, ko tagad pārdzīvo Bahmuta, Siverska jau pārdzīvojusi un arvien pārdzīvo. Tā saka šajā pilsētā, kas apšaudīta jau kopš pavasara, atrodas okupētās Lisičānskas virzienā. Daudz degušu un sagrautu māju. Uz ielām rēgojas milzu krāteri, liecība par smagajām apšaudēm. Austrumu nomalēs redzama un dzirdama artilērijas sistēmu darbība. Te piestāj busiņš un vārdam izplatoties no mutes mutē, ap to viens pēc otra ātri sapulcējas apkaimē vēl dzīvojošie. Oj, situāļu, uš sami čujite. Oce, unās skriķi misi. Paši dzirdat, kā šeit iet. Tā mums jau kopš aprīļa. Tad tur, no visām pusēm. Nezinām, kurš, ko un kur. Mājas deg, bais. Gribās, lai viss nomierinātos un cilvēki varētu dzīvot. Vienkārši dzīvot. Ļoti žilī. Prosta žilī. Tiek izdalīta pārtika, dāvanas mājās palikušajiem bērniem. Īpaši pieprasījums arī pēc baterijām silta apģērba. Mani muž invalīds. Man vīrs invalīds. Ja viņam iedotu zeķis tādu lielu izmēru,
vai kā viņus sauca, ne vaļeņkus, bet nu tādus apavus. Na da. Як вони називаються? Не валянки, а бурк, ну, таке обувку. Здоровий розгляд. Ой, ой, дитина моя, ньому. Слышиш? Ой, так, а більших нема. Малі. Спасибо большое. Спасибо. А ти при такій кухні? Штанів привезіть. Bikses viņam vajag. Nav bikšu, nav apaviņu. Tiešām nav. Darina Ļubovs vīram drīz dabū lielākas zeķes. Un drīz jau būs viņš tukšs. Braucam atpakaļ. Donbasā krēsla jau drīz pārtopa tumsā. Šoreiz evakuējumo nebija. To kļuvis mazāk. Vairums, kas vēlējās, jau izbraukuši. Siverskā divi cilvēki sākotnēji bija pieteikušies izvešanai, taču pēdējā brīdī pārdomāja. Tomēr palīdzības fronti praktiski ikdienu tiek piegādāta tik un tā. Mīrā, reāļna, ja prosta... Сижу і думаю, даже не ёлку там нет, а просто мира, чтобы можно было расслабиться, выдохнуть. Jaunajā gadā vēlos mieru. Es sēžu, domāju, pat ne eglīti un tā, vienkārši mieru, lai varētu atslābināties, uzelpot, savākt kopā draugus, kara dēļ jau daudz draugu, un lai visi mūsu karavīri atgrieztos mājās. Paldies jums, ka braucat un esmu ļoti pateicīga Latvijas tautai. Ukraiņu vārdā latviešiem teikšu, ka ļoti augstu vērtējam jūsu palīdzību un mūsu mašīnīti. Atbalstiet mūs, kopā mēs noteikti uzvarēsim. Vašu pomoši, našu mašīnku, ešo padiežavāt vmēsim, mēs abzēļ nepabēdīm. Pasībā vam. Agnim Bistaram šis nebūti nebija pirmais un vienīgais šāds Ukrainā piegādāts būsiņš. Pašlaik tiek vākti līdzekļi jau nākamajam. Gints Amoliņš, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija no Donbasa, Ukrainā.